Brīvības pieminekļa pakājē ne tikai valsts aizsardzības dienesta karavīri, bet arī orķestris un godasardzes sadarbības programmas dalībnieki no Zviedrijas, Dānijas un Igaunijas. Viņi visi sapulcējušies, lai piedalītos iesvētību svinīgajā ceremonijā. Svētību dot kapelāns un īsi pēc tam 58 jauno godasardzes rotas karavīru defilē priekšnesums. Dziesmas autors turpat pie pieminekļa ar orķestra dziesmu izpildu. Katrs solis atstrādāts, ritmam jābūt precīzam un dziesmas pēdējam vārdam jāizskan tieši tik pat sekundes pēc sākuma kā mēģinājumā. Nekad man nepavēlē, par savu zemi saukt. Divus mēnešus iepriekš jau sākām visu šīs kustības mācīties. Negāja baiga viegli, bet kopā mēs visi tikām galā. Kā man teica, ka tieši esot bijusi tā vēlme, gan arī no varības puses, gan arī no jaunajiem tieši karējiem par to, ka viņi vēlās tieši šo dziesmu, un man, protams, ir par to milzīgs lepnums un prieks. Šie karavīri dienestu sāka brīvprātīgi, un decembrī 11 mēneši būs jau pagājuši. Tad jāveic izvēle, turpināt dienestu vai nē. Daļa jau zinot, ka vēlas būt godasardzē. Tie, kuri vēl nav izlēmuši, pārdomu pilni. Man sākumā likās, ka mēs kā valsts aizsardzības dienas karavīri varbūt vairāk tur pavadīsim laiku mežā arī. Nu, mēs pavadām diezgan ļoti daudz laika īstenībā mežā, mums ir mācības, tagad vēl namējas sāksies drīzumā. Bet man nelikās, ka mums būs tagad tik grūti iemācīties soļot, jo tagad, nu, nav arī grūti īstenībā, bet tagad vienkārši tas ir ļoti atbildīgi. Un tas stress tās pirmajās stundās ir ridīgi augsts, kad tu eji pa ielu, tu pat īsti nepamani dažreiz, kad viņš tur stāv, bet tas īstenībā es tā visu slēpjās tik liels darbs, ka tiešām ir. Cepuru nozdažais grūti novērtēt tādus. Štāba bataljona komandieri saka, ka šie jaunieši bija tikpat satraukušies, cik instruktori apmācību sākumā. Tagad skaidrs, ka ieguldītiem darbam augļi būs. Tie jaunieši, kas atnāca nobijušies, un es citējuši savus instruktors, arī mēs bijām nobijušies. Jo pirmo reizi mums bija tā iespēja, teiksim, tā apmācīt viņus. Jā, pamatapmācības kurs, tas ir standards, ko mēs darām, bet tā ir mazliet savādāka atbildība, jo tā nav tikai pamatapmācība. Tā ir iespēja šo 11 mēnešu laikā iedot savu artavu šajos jauniešos, un tā nav tikai, mēs to uztvērām tā mazliet dziļāk. Arī tagad ir atvērta brīvprātīga pieteikšanās nākamajiem iesaukumam. Dāvids Renefalds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.